Labdien visiem, kas skatās šo video. Mani sauc Sarma, un šodien mans mērķis ir izstāstīt jums par ļoti interesantu biznesa platformu, tātad Bombox. Patiesībā tas ir projekts Profitbox, bet viņam ir divas tātad šīs te mārketinga platformas, un šodien runāsim tieši par Bomboxu. Ja tā godīgi runājam, tas patiesībā ir ļoti ātrs ceļš uz jūsu sapni. Nu, kā to var sasniegt, es jums tūlītās īsi parādīšu. Tātad, ar ko atšķirās var būt šis, tieši šis mārketings salīdzinājumā ar citiem mārketingiem? Nu, kā mēs zinām, ir dažādi mārketingi, šis ir matrics mārketings, un viņš atšķirās tieši ar to, ka šimī biznesa platformā ir ļoti mazas šīs matricas, ir tātad trīsvietīgās vai divvietīgās matricas. Ja? Līdz ar to tas ir ļoti dinamiskas, ļoti ātri šie te galdi aizpildās, un pateicoties matemātiskam algoritmam, jūs ļoti veiksmīgi un ātri virzaties no viena galda uz otru, un tādā veidā jūs arī varat pāriet no viena līmeņa uz otru līmeni un pēc tam uz trešo. Mums ir pavisam trīs līmeņi, tā ir bronza, tas ir sudrabs un tas ir zelts. Ja? Vēl ir interesanta atšķirība tieši ar to, ka šeit nav noteikumi, jo parasti matricā ir tā, ka tad, kad tu esi pabeidzis vienu līmeni, tu tikai tad drīkst iet uz nākošo līmeni. Tad šeit mēs varam izvēlēties pilnīgi jebkuru galdu, jebkurā līmenī, atkarībā no tā, cik no mums ir tātad šīs te iespējas finansiāli, ar ko mēs gribam sākt, ja, un vai mēs gribam tikai pamēģināt, varbūt, ka mēs jau esam zinoši šāda tipa marketingā, ja, un jau zinām, ko darīt. Tā kā katram ir pilnīgi sava izvēle, un katrs var atrast kaut ko interesantu tieši pats priekš sevī. Tātad par pašiem bonusiem es tūlītās arī jums visu izstāstīšu. Un ar ko ir varbūt interesanti šī platforma, jo tātad redzat, kā jau es minēju, mums ir divas biznesa platformas, tātad ir Profitbox un Bombox. Un attiecīgi šodien stāstīšu par Bomboxu, un tieši šeit ir šī iespēja, ka tūliņās jums ir vajadzīgs praktiski viens solis, lai jūs saņemtu atpakaļ savu investīciju. Ja jūs esat izvēlējies tātad kādu konkrētu galdu, tad ienākot pirmajam cilvēkam šī sistēmā, jūs šo savu investīciju momentā atgūstat, viņa tiek novadīta uz izvadīšanu, un jūs varat izvadīt ārā uz savu maksājumu sistēmu, kura ir vīza karte, jūs varat iet veikalā un tātad iepirkties un tērēt tā, kā jūs pats vēlaties. Tā kā jūs esat uzreiz atguvis savu naudu. Vēl kas ir ļoti būtiski, jums noteikti šī projektā nebūs ikmēneša pirkumi, un nebūs ikmēneša abonēšanas maksas. Šī summa, ar ko mēs startējam, ir visiem cilvēkiem pilnīgi vienāda atkarībā uz tā galda, uz kuri jūs nākat, uz tā līmeņa, ar kuru jūs sākat. Un attiecīgi mēs tādā veidā paši skatāmies, kā mēs ejam uz priekšu. Sāksim tātad ar pirmo līmeni. Pirmais līmenis mums ir bronza. Ja? Bronzas līmenis un kā jau es minēju, ļoti mazi galdi. Šeit jūs redzat, ja jūs ienākat pirmajā galdā, jūs esat tātad matricas augšā, un tiklīdz ienāk sistēmā pirmais dalībnieks, pirmā vieta tiek aizpildīta, kura ir arī tieši cenas ziņā tieši tāda pati, kā jebkuram citam. Visi nāk uz vienādiem noteikumiem, un galds maksā tātad vai nu 500 rubļi vai 6,7 USDT, tas ir digitālais dolārs. Nu, varētu teikt, dotā momentā pēc kursa tas ir arī apmēram tikpat eiro. Un tiklīdz jums ir uz galda pirmais tātad iekritis cilvēks, tas nav svarīgi, vai tas būs tieši jūsu uzaicinātais, vai tas būs no sistēmas, vai tas būs varbūt no augšējā sponsora. Tajā mirklī marketing plāns paredz, ka jums tiek tātad piešķirta izmaksa, un jūs šo naudu varat izvadīt. Nākošās divas vietas veido tā saucamo uzkrājumu, lai jūs varētu pāriet uz nākošo galdu. Bet atceraties, ka jūs tātad esat atgriezis šo summu, un jums vairāk no savas kabatas nauda ārā nav jāizņem. Algoritmas šī ceļā visu sakrāju, kas jums ir nepieciešams, lai jūs virzītos no galda uz galdu. Tātad šeit mums rodās uzkrājums, un mēs ejam uz otro galdu.
Otrais galds ir jau daudz mazāks, tad ir tikai divas vietas vajadzīgas. Un šīs abas vietas veidos jums uzkrājumu, lai jūs varētu pāriet uz trešo galdu. Otrajā līmenī, otrajā galdā izmaksas nebūs. Savukārt trešajā mēs redzam, ka galds ir tikai tāds, tieši tāds pats, tikai ar divām vietām, un no pirmās vietas jūs saņemat tātad izmaksu. Jūs viņu varat izvadīt, un tie ir 13 USDT, ja jūs esat ienākuši galdā, tad ar uzkrāto summu 26 pusi jūs izvadat ārā, tiklīdz jums ienāk pirmais cilvēks šī galdā. Otrais cilvēks, un tas, kas palika pāri no pirmā, tātad izveido nākošo uzkrājumu, un mēs ejam uz 4. galdu. 4. galds ir domāts atkal tieši, lai mēs sakrātu šo te summu, ar ko mēs tātad startēsim 5. galdā. Tātad ienākam 5. galdā ar 78 USDT, bet kā jau jūs atceraties, jums viņa vairs nav jāizņem no savas kabatas, algoritms viņa jums ir uzkrājis un ir ievedis 5. galdā. Savukārt 5. galdā, tiklīdz ienāk pirmais cilvēks uz šī galda, jums ir atkal tātad iespēja izvadīt 13 USDT. Un vēl ir ļoti interesanti, kad sakara tik līdz ienāk otrā vieta, ja, šī galdā, jūs saņemat pirmos divus savus jaunos biznesa profilus, vai sauksim viņus pa kloniem, kuri savukārt ceļo atpakaļ uz pirmo līmeni. Jūs pats virzīsieties tālāk uz 6., bet tātad šīs te jaunās biznesa vietas atgriezīsies pirmajā galdā un sāks atkal ceļu uz 6. Un dos jums ārā izmaksas tieši tādas pašas, kādas jūs jau redzējāt gan pirmajā, gan trešajā, gan piektajā un tūlīt arī parādīšu, kādas izmaksas ir 6. galdā. Tātad 6. galds ir visgaršīgākais. Un es arī iesaku, ka tiem, kam atļauj rocība, noteikti sākt ar šo galdu tieši. Jo, redzat, šeit arī ir tā pati schēma. Uz galda ir trīs cilvēki, dalībnieki, jūs esat augšā. Un tiklīdz jums ienāk pirmais, tātad vai nu jums viņa ir sakrāta šī nauda, vai nu jūs viņu pirmo reizi izņemat no kabatas un ieguldat, tā jūs uzreiz arī šo summu atgriežat. Viņa jūs varat izvadīt vai no kartas izpirkt vai vienalga, kā jūs vēlaties to darīt. Savukārt, tad, kad ienāk otrais cilvēks, tad jau izrēķinot pēc šīs summas, jo tātad vietas cena ir tieši tāda pati kāda pirmā, tā visas pārējās, ja. Tātad mēs redzam, ka šeit 78 USDT tiek samaksāti jūsu sponsoram, kas ir palīdzējis jums šeit nokļūt. Vai arī varbūt jūsu jums nav pašam savu uzaicināto cilvēku, bet sponsoram ir. Tātad no viņa būs šī palīdzība, kad jums būs ienācis cilvēks, tad viņš arī saņems šo bonusu. Un redzat, bonus ir praktiski puse no tā, ko mārketings paredz izmaksā jums pašam. Tā kā sponsors ir ļoti ieinteresēts jums palīdzēt. Savukārt jūs pats ko saņemat? Jūs saņemat vēl 4 klonus, kas aizies tātad uz pirmo bronzu, tātad atkal jums būs 4 jauni biznesa profili, kuri virzīsies no pirmā galdu 6. Un saņems visas izmaksas. Un šeit jūs redzat arī 5 klonus uz Greenboxu 1. Tā ir tātad šīta pirmā biznesa platforma. Un to es varētu teikt tā, ka tā ir tāda reāls pasīvais ienākums, bet par to mēs šoreiz nerunāsim, par to mēs stāstīsim citā video. Tātad, ja mēs izejam cauri visiem 6 galdiem bronzā, mēs esam nopelnījuši 162 USDT. Nu, neteiksim, ka tas ir daudz, bet tas ir salīdzinoši jau reāls papildus ienākums. Tālāk, ja mēs skatāmies, vēl ka gribu pievērst jūsu uzmanību, kāpēc ir ļoti izdevīgi šī projektā tomēr kādam izstāstīt, kad ir šāds biznesa instruments, ar kura palīdzību jūs varat ļoti ātri gūt papildu spēļu. Ja? Un tātad, ja jums ir kaut vai viens cilvēks sadzirdējis to, ko jūs esat piedāvājis un uzaicinājis uz Zoom, viņš ir dzirdējis un viņš ir noreģistrējies, tad par šo partneri, tad, kad viņš nonāks līdz 6. galdam un viņam ienāks sistēmā otrais cilvēks, jeb otrā vieta, jūs saņemsiet 73 USDT. Tātad vēl klāt pusi no tā, ko mārketings paredz jums pašam, jūsu izmaksai.
Savukārt, ja jums būs trīs partneri, jūs jau saņemsiet 210 USDT. Ja būs pieci, tie ir 365 USDT, 10 jau ir 730. Nu, un ja mēs skatāmies uz 20, tad tas jau ir pavisam patīkams cifars, tie ir 1460 USDT. Nu, ja mēs runājam par mūsdienu laikmetu, mēs zinām, ka cilvēki ir ļoti aktīvi tieši interneta vidē. Ja, un tad daudzi teiks tā, nu, kur tad es tagad atradīšu 20 cilvēkus, man jau vispār tik daudz draugu nav. Tad, ja mēs skatāmies interneta vidē, tad cilvēku tur ir ļoti daudz, un ir ļoti daudz tādu cilvēku, kas tieši kaut ko meklē, ko var darīt internetā, kā var papildus nopelnīt internetā. Nu, mums ir ļoti daudz iespējas un instrumenti, ar kuriem mēs varam uzrunāt cilvēkus tieši internetā. Kuri paši nāks un jums pajautās, kas tas pa projektu un kas man ir jādara, lai viņā varētu piedalīties. Tā kā tajā, šis laikmets ir ļoti labs ar to, kad tehnoloģijas attīstās ar katru dienu un iespējas arī attīstās. Tālāk skatāmies otro līmeni, tas ir sudrabs. Jūs noteikti sistēma neieliks automātiski no bronzas sudrabā. Algoritms jūs ved katrā līmenī cauri visiem sešiem galdiem, bet nepārliek no viena līmeņa uz otru līmeni un no otrā līmeņa uz trešo līmeni. Tur jums ir jāpieņem pašam lēmums. Es atvainojos. Tātad, ja jums ir iepaticies, kad viss notiek, algoritms strādā, tad jūs droši varat nākt iekšā sudrabā. Sudrabā tātad pirmais galds tā maksā 65 USDT. Savukārt, tik līdz ienāks pirmais cilvēks jūsu galdā, jūs šo summu atkal atgriezīsiet tieši tāpatās kā bronzā. Pārējās divas vietas jums izveidos uz krājumu, lai jūs varētu ieiet sudrabā no, otrā galdā. Otrā galdā tātad mēs ieejam ar 130 USDT un savukārt ienāk divi cilvēki pa 130 USDT, kas izveido mums uz krājumu, lai mēs ieietu trešajā galdā. Trešajā galdā mārketings jau mums tātad ir izrēķinājis, ka mums ir atkal izmaksa. Ja, pirmajā bija izmaksa, un šeit arī ir izmaksa, un te jau izmaksa ir 130 USDT. Tieši tikpat, cik mums bija bronzā pēdējā galdā. Tātad redzat, šeit šo summu jūs jau saņemat trešajā galdā. Savukārt jums izveidojās arī uzkrājums, lai jūs ietu tālāk uz ceturto. Bet atcerieties, jūs naudu izņēmāt no savas kabatas tikai vienu reizi, kad jūs startējāt pirmo reizi. Jūs viņu nopelnījāt atpakaļ. Un tālāk jau mēs tātad iegūdam un izvadam to naudu, ko mums praktiski iedod matemātiskais algoritms. Ja? Tālāk, ceturtā galdā mēs ienākam ar 390 USDT, savukārt sakrājam ar divām vietām vajadzīgo summu, lai mēs ieietu piektajā galdā. Piektajā galdā pirmā vieta mums dod atkal izmaksu, tie ir atkal 130 USDT vai eiro. Otrā vieta, tieši tāpat kā bronzā, mums dod atkal divas biznesa vietas, kuras ies atpakaļ uz sudraba, tātad uz otrā līmeņa pirmo galdu un sāks atkal ceļot tieši sudrabā no pirmā uz sesto. Savukārt arī ir izveidojies uzkrājums, ar kuru mēs ieejam, tātad pēdējā sestā galdā. Sestā galda cena ir tātad 1300 USDT. Ienākot vienam cilvēkam sistēmā, jūs saņemat šo summu atpakaļ uz izvadīšanu. Tātad jūs esat uzkrājuši šādu summu šī ceļa gaitā un tiklīdz viens cilvēks ienāk sistēmā, jūs viņu varat izvadīt, tā ir jūsu godam nopelnīta nauda. Otrā vieta atkal dot bonusu jūsu sponsoram un redzat, tas šeit ir jau ļoti garšīgs. Ja, tie 715 USDT, savukārt arī jaunās biznesa vietas jums šeit ir ievērojami vairāk, tātad ir 10, kas atgriezīsies pirmajā bronzā, jo jūs jau tur esat tikuši līdz sestajam galdam, bet tagad vēl 10 biznesa vietas jums varēs virzīties cauri algoritmam, atnesot visus bonus, kas ko paredz marketinga plāns. Ja. Savukārt 4 kloni atgriezīsies uz Silver 1, tātad un nāks no Silver 1 pirmā galda uz sesto galdu. Ir arī
diezgan daudz kloni uz tātad pirmo platformu. Trešā vieta mums dod reinvest. Ko nozīmē reinvest? Tātad, ja jūs esat atnācis līdz šim te sastajam galdam, tad jūs nekad vairs neatgriezīsieties pirmajā. Tieši tāpat arī bronzā, tieši tāpat arī sudrabā un tieši tāpat būs arī zeltā. Ja? Kad šī vieta jums vienmēr dos iespēju atgriezties un saņemt atkal šo te bonusu, kas ir paredzēts šeit. Tātad 1300 plus tātad visus šos te klonus vai jaunās biznesa vietas, ko paredz mārketings. Tiklīdz jums atkal aizpildīsies trešais, jūs iesiet otru, trešo reizi, pēc tam ceturto reizi, un tā jūs varat šeit atkārtoti saņemt šo bonusu neierobežotā daudzumā. Ja mēs saskaitam kopā visu, ko mēs varam nopelnīt sudrabā, tātad otrajā līmenī tie ir 1625 USDT. Nu, es teikšu tā, ka diezgan patīkama nauda, jo arī ārzemēs smagi strādājot, patiesībā tāda nauda ir diezgan grūti nopelnīt. Tagad paskatīsimies, ko mēs varam saņemt, ja mēs esam kādam iedevuši šo informāciju, un viņš arī ir nolēmis nākt tātad tālāk no bronzas uz sudrabu, ja varbūt viņš ir sācis tieši ar sudrabu. Viņam varbūt gribējās tieši sākt tas ar sudrabu, ja. Tad šeit, ja viņš ir nonācis līdz sestajam galdam, tad par vienu partneri mēs saņemam 672 USDT. Par trīs partneriem tie jau ir 2016 USDT, par pieciem tie ir 3360, par desmit tie jau ir 6720. Bet paskatieties uz 20 partneriem, tie ir 33600. Nu, tā kā es domāju, šie bonusi jau ir ļoti garšīgi. Es domāju, ka ļoti daudziem saņemot šādu te papildus ienākumu būs ļoti patīkami, jo varēs gan palutināt savus mīļos vai aizbraukt kaut kur ekskursijā vai pat iegādāties jaunu automašīnu. Tā kā te jau pilnīgi tas viss ir iekļauts, jā, pietiekoši lielā daudzumā. Tagad iesim tālāk un paskatīsimies pēdējo visgaršīgāko līmeni. Tas ir trešais līmenis zelts. Tātad zeltā. Lai mēs ienāktu, mums ir atkal jāpieņem šis lēmums pašiem. Un mēs varam sākt ar pirmo galdu, tātad pirmā galda cena būs 650 USDT, savukārt tiklīdz ienāks sistēmā pirmais cilvēks, jūs saņemat savu 650 USDT atpakaļ. Un sākat lēnām virzīties tātad pa algoritmu. Kā jau redzat, otrā, trešā vieta atkal jums veido šo uzkrājumu, ar kuru mēs ienākam otrajā līmenī, otrajā galdā, ja, un otrajā galdā sakrājam priekš trešā galda. Un tātad trešā galdā mēs ienākam jau ar 2600 USDT, jo viņi mums ir sakrāti, un mums ir pirmā izmaksa tātad trešajā 1300. Un tātad arī tiek izveidots uzkrājums, lai mēs ieietu ceturtajā galdā. Ceturtā galdā mēs tātad sakrājam, lai mēs varētu ieiet piektajā. Ja? Un piektajā galdā tātad piektā galda cena būs 7800, bet te jums jau nebūs jāizņem no kabatas, to jums būs sakrājis algoritms. Ja? Un šeit jums ir atkal izmaksa 1300, jo ir piektais galds. Un šeit ir pirmie divi kloni, kas atgriežās tieši uz zelta pirmo galdu. Un sāk atkal ceļu no pirmā uz sesto, saņemot tātad gan pirmajā, gan trešajā, gan piektajā, gan arī sestajā visas izmaksas, ko paredz marketing plāns. Tātad sestajais galds maksā 13 000 USDT, vai kā jūs redzat, šeit augšā ir vesels miljons rubļos. Nu, es domāju, ka katram būtu patīkami nopelnīt 1 000 000. Tajā mirklī, man liekas, pat nav svarīgi, vai tas ir rublis, vai tas ir eiro, bet tā sajūta, kad jūs esat nopelnījis savā dzīvē 1 000 000, es domāju, katram būs patīkami. Tad savukārt mēs to esam sakrājuši šinī te ceļā no pirmā līdz sestajam galdam, un tiklīdz mums ienāk sistēmā pirmais cilvēks, mēs varam šos 13 000 godīgi izvadīt uz savu maksājumu sistēmu, iet veikalā, pirkt to, ko mēs gribam, vai ņem no kasas aparāta ārā skaidru naudu. Savukārt otrais cilvēks mums dod atkal sponsoram ļoti patīkam bonusas ir 6500, Mēs dabūjam ļoti daudz klonas, kas atgriežās gan uz bronzu, gan uz silveru, gan arī uz pirmo bronzu.
un paskatieties, cik te ir daudz iespējams arī aizpildīt mūsu pirmo platformu, lai mēs tur saņemtu savu pasīvo ienākumu, un arī tas ir ļoti naudīgs. Savukārt, trešais cilvēks, tāpat kā visos citos iepriekšējos līmeņos, dod mums reinvesti iespēju, un reinvestā mēs vienmēr kritīsim apakšā zem cilvēkiem, kas mums ir palīdzējuši aizpildīt mūsu galdu pirmajā tukšajā vietā. Un tātad, ja mēs skatāmies tieši pa zelta līmeni, tad pa visu zelta līmeni kopā mēs esam tātad nopelnījuši 16 250 USDT. Lūk, ja mēs paskatāmies uz bonusiem, tad kaut vai viens partneris jums ir atnācis līdz zeltam, un otrai, tātad sastā galdā viņam jau ir ienācis otrais tātad dalībnieks uz galda vai partneris, ja jūs saņemat vēl bonusā pie saviem 13 tūkstošiem klāt 6100. Nu, patīkami, vai ne? Trīs partneri jums dos 18 332 USDT, 5 dos 30 550, 10 dos 61 000, bet 20 partneri jums dos 122 200. Nu, tas būtu tā kā mans mērķis, jo es dotā momentā dzīvoju Anglijā, gribu ļoti atgriezties atpakaļ Latvijā, tad es tā piemetu, ka pa šādu naudu es varu nopirkt ļoti labu māju Latvijā un atgriezties Latvijā. Tā kā mums katram ir pilnīgi citi sapņi, citi mērķi, un katrs šeit var atrast tieši to, par ko viņš sapņo, ko viņš gribētu pamainīt dzīvē, kā viņš gribētu uzlabot savu dzīves līmeni. Galvenais ir sākt un pamēģināt un sajust to superīgo sajūtu, kad viss notiek. Tādēļ aicinam, jā, jūs visus komandā. Un vēl, ko es gribu pateikt, šis ir arī tas projekts no retajiem projektiem, kurā, ja jums tiešām ir tā, kā daudz saka, man labprāt gribētos kaut ko nopelnīt, bet man nav neviena, ko uzaicināt, tad arī šeit jūs varat nākt uz pasīvu, bet jums ir jāsaprot, ka jums būs daudz, daudz ilgāk jāgaida, nekā jūs būsiet mazliet aktīvāks, kaut vai uzaicināsiet vienu vai divus cilvēkus, jūs jau daudz ātrāk saņemsiet rezultātu. Ja jūs būsiet pilnīgais pasīvais cilvēks, tātad jums ir jāsaprot, ka jums šo bonusu par uzaicinātiem partneriem nebūs. Bet, ja jūs iziesiet cauri visiem trīs līmeņiem, bronzai, sudrabam un zeltam, jūs tātad būsiet nopelnījuši aptuveni 17 000 eiro. Vai no rubļos tas ir krietni pāri miljonam. Bet paskatieties, cik jūs būsiet sakrājuši sev jaunas biznesa vietas, kuras atkal jums atnesīs šos te 17 000. Ja? Tā kā, nu, izvēle katram savās rokās. Ja? Es varu izstāstīt to, kā tas darbojas, lai mums jāpieņem jums pašiem. Tā kā, nu, jā, šeit ir mans rezultāts pirmā mēneša laikā, bet pirmais mēnesis vienmēr ir visgrūtākais, jo mēs vēl neko nesaprotam, kā strādā sistēma. Tādēļ, nu, varbūt arī nākošā mēnesī rezultāts jau ir daudz labāks, bet es esmu ļoti apmierināta, tas ir krietni pāri 1000, ja, 1300 vismaz pāri, ja, tā kā es nemaz smagi strādāju, jo ārzemēs nevar tādu naudu nopelnīt. Vēl ko gribēju pievērst uzmanību, kad visiem, kas noreģistrējās, ir bonusā dāvana, ir tā saucamais referālais bots, ar kuru jūs varat tātad cilvēkam dot pilnu informāciju par šo projektu. Jums pat nav īpaši pašam nekas jāstāsta, jūs aizsūtiet tātad saiti, kurā jau ir jūsu reģistrācijas links iekšā. Ja cilvēks noskatās un viņam tas interesē, tad viņš var noreģistrēties un viņš jums būs tātad jūsu tātad partners. Ja? Un savukārt tādā veidā jums būs viņu dati un jūs varēsiet viņu paaicināt arī uz Zoomiem. Tā kā vēl ir tāds plus mums. Ja? Ja jums tas viss interesē un kaut nedaudz gribat uzzināt vairāk, tad noteikti sazinieties ar cilvēku, kurš jums aizsūtīs šo video. Un nākat uz Zoomiem, gaidīsim jūs komandā un pagaidām uz redzēšanos, lai jauka diena.